tikai nesaprotu, kāpēc tāda zelta pārdot tik dārga, bet šitāds te, kur cilvēks ir ieguldījis tik daudz darba, ļoti lēti pārdot. Vai vairāk pietu? Labprāt, mums tik lēti, nu tās rūpnieciskās var būt. Nē, bet arī roku darba ir daudz samērā lēti. Ne, man liekas, nākotnē roku darba būs samērā. Tagad jau arī... Nu, visu datoriem un kompjūtiem. Roku darbs palīdz. Un... Šitā man lieta palīdz. Šitā ir foršā locās. Šitā locās. Un tādiem, jā, groziņiem? Jā, groziņiem. Bet kā viņiem kaut ko ielikt, tā atsien maļā un tie ieliek, jā? Šito asien maļā? Jā. Mercē. Mm-hmm. Un tad noloca maliņu. Veido maliņu, groza maliņu. Vēl jāiestrādā vietiņiem, kurā osiņu iestrādā. Galotnes nogriežat, vienkārši galotnes labbačī vai jēlas? Jēlas, nogriežam.